Labi, tāpat jau vilkšu cepuri. Par ko bazars šodien? Brauksim darba vlodziņā, brauksim uz aizkraukli filmēt Jerusalem Dance Challenge. Es īpaši neesmu iezinājies, es tik zinu, ka ir kaut kāda lieta, ko visi uzņēmumi dara. Izaicinu tur viens otru. Oh, šit, tas nebija man. Ok. Izaicina viens otru. Un tad visi dejo tāds kā līnīdejs. Un tad mums ir jābrauc šodien. Kāpēc saka mums, jo man pievienosies YouTube'ā YouTube cilvēks, ko mēs saucam par Ozī Channel. Visiem pārējiem cilvēkiem, kas nav YouTube'ā. Pievienosies mans kolēģis Oskars, kurš arī nodarbos filmēšanu. Un viņš man šodien izpalīdzēs tieši ar dronu. Jo mums ir ļoti maz posmiņš, kad mēs varam visus tās rūpnīcas darbinieks izraut ārā no savām darbvietām. Tas ir pusdienas laiks. Mums stundas laikā jānofilmē visa deja ārā. Mums jānofilmē visi drona kadri, close-upi. Viss, kas ir, principā, viss tas projekts mums ir jāuzstāj BOOM! Stundas laikā. Un tad es tagad iedomājos reāli stundu pirms filmēšanas, ka es varu nepaspēt. Un es neriskētu, un es pateicu, paskari, ja tu vari, braucam tagad, braucam uz aizkalku un filmējam. Ir darbiņš. Viņš, hop, no problēma, es braucu. Tā, tāda ir tik forši ir kolēģi, kuriem var piezinīt, kurā mirkli viņš ir gatavs močīt un strādāt. Nevis tur, nu, es padomāšu. Nu, es nezinu, cik tas maksās. Vispār, nekādu bazaru, braucam un strādājam. Atšķāt pat kameru un pēc 4 gadu lietošanas viņa nomira. Jā? Ak, tāpēc viņš ar telefonu filmē? Jā. Arī mēs esam kadrā. Nu, rekur ir Oskars arī, kā es teicu. Labdien. Mēs jau esam objektā uz vietas. Mēs esam aizkrauklē. Un tagad mēs samērīsimies ar droniem. Man ir redz, ka profesionāls iepakojums. Un ir itāļu stilā. Tā. To bija pirmais Mavics, jā? Jā, vecais, labais pirmais Mavics. Man ir Xiaomi Mi. Xiaomi, kāds viņš tur bija? X8S, kaut kas tam bija. Nebūt kameru, ko nerazēs tik jau. O, točniņš iztās. Viņš ir lielāks, bišķiņ. Kripatiņa. Ja parādu paturēt. Jā. Nu, gandrīz tas pats kājas garāks tikai. Baigais verķīts. Pirmo reizi tāda dzīvajā. Nu, viss, kas viņam no svara, ir tikai tā baterija, kas aizņem arī visu korpusu lielāko daļu. Pats viņš nesvar necik. Kropelē ir tāda paša. Jā, podziņa arī, kas pārbauda tā patās, nu viss ir nozaks no turienes. Vienīgi viņam baigi daudz ir jāuzsilst, es nezinu, cik tev ilgi uzsilst drons. Viņš tur visu laiku saka, nu tur vajag uzsildīties, un viņš tur sildās parasti 5 minūtes. Jā, viņš tur vēsumā pabijis. Ļoti labi. Es tam izkropēšu. Jā, to tu pats. Ā, tad tas koks. Viss būs labi. Lūk, ir mūsu dejas plācis, kas mums jānofilmē. Mums jāizvāc visas mašīnas, protams, projām. Bet mums vēl šis te sūts traucē. Nu, tas viens no galvenajiem uzdevumiem pirms filmēšanas ir tik galā ar miskas. Jā. Jā, mums tas viss būs redzams. Plus, mīnus.
Jā. Tā ir, tā ir. Rezekne arī īpaši skaistāk. Jā. Mēs bišķi aizbrauksim ar to miskas. Jā, jā. Paslēpsim mežiņā. Tā, lai no drona lidojuma viņu neredz. Pagaid. Ok. Tā tie darbiņi top, nu. Mašīnai pēc viņa to jābrauc. Nu, mēs atstāvsim atpakaļ. Nekas iedosim viņam. Tieši filmēšanas laikā miskas mašīnām. Tā, nu fiks jāņem ir otiņas, jāpārkrāso tā sēta. Pasādīt bišķi jānušpakaļ. Jā, jāpieši pakselēt te caurumiņu un tad jau būs baigi labi. Jāuzliek milzīgi Ļeņina bildu. Gaidam, kad cilvēki tīt sataisīsies un tad mēs sāksim. Oskars cels dronu. Mēs pa gabaliņu filmēšu. Jā, re, kur pieņemsim saistībā ar bīstamo vīrusu. Šī zīme rāda, kad ir jāčupojas kopā visiem un bez maskām. Jā, šajā punktā. Ko tas patiešām nozīmē? Kas taču ir iedzinis stabu? Šeit stāv cilvēki? Ā, zini, moši tā ir kaut kāda sapulces vieta. Šeit visi. Vai te pīpēt jānāk? Nē, tā būtu zīmīgi, ka jāpīpē. Izdrīzāk tā ir sapulce. Šeit. Visi āras kadrs esam pabeiguši. Ar dronu Oskars nofilmēja, tagad jāiet filmēt iekšpusi. Es varu justies brīvu vlogojot, kad ir tur pilsēta, tur kaut kas. Bet tad, kad ir tā, kad cilvēki tūmā un jau viss kautrējās, tad man negribas viņiem radīt vēl lielāku diskomfortu. Tā kā mēs pabeidzām filmēt iekšu, pabeidzām filmēt ārā dronu. Tagad mums vajag aizbraukt, atrast tik īsti pārpārbūs pāri Hesam, viņa teica. Un tad pa labi kaut kāds pilskalns. Šī varbūt tā vietas, kaut ko es kādreiz atzīmējis. Mums vajag piebraukt pie... Pie ūdens, ja? Jā, mums vajag nofilmēt ar dronu bišķiņ to te vietu, kaut kādu šo te posmu, cik es saprotu, šeit kaut kas ir. Man tur atzīmēts, es pat nezinu, ko es tur atzīmējis. Ā, šeit bija tāda interesanta vieta. Arutrīnē. Bet tas, pak, tas nav aizkraukas pilskalns. Aizkrauktā taču bija pilskanas, taču viņa tas bija, jā, bija. Es tev neko nemācēšu pateikt. Es jau esmu viņu filmējis. Bet labi, aizbraucam tur, bet es varētu aizbraukt arī paēst. Tu jau esi profesionāls ceļotājs pa Latviju. Jā. Ne tikai. Aizkrauktas pilskalnā es biju, bet tas ir tajā pusē. Bet viņi grib tieši nots pustē, jo te esot kaut kāds tas atsegums. Labi, mēģināsim pārbraukt pārpastīties, vai mēs saprotam, kur tas atrodas.
nezinu, vai tā ir. Mēs ar Oskaru atradām ļoti dīvainu vietu meklēt ceļu pie... Ir tā pie... trāsts. Nu, bet šis taču ir vienkārši sagāsts ar jēs. Uzmanība, gatavība. Pasties. Tas nav tas? Nezinu, varbūt. Es arī īsti nesaprotu, kas ir tas. Nu, es domāju, ka vienkārši... Nu, re, kur ir Hess? Nu, pacelsim dromu. Mēs gribējām iebraukt šeit, te bija pārāk stāvs, un te bija pārāk stāvs. Nu, varbūt jāpaceļ no šeienas, un tad jāizlido uz turienu. Pacelsim dronu, un mobilajā mēs redzēsim visu, kur mēs atrodamies, un ko mēs gribam nofilmēt. Jo man ir atzīmēts, jā, kad redzi, reku man, nu, kas kaut kāds sen es atzīmēju, reku punktiņi, kas ir tāda kaut kāds apskats vieta ir bijusi. Tātad tās ir tā varētu būt tā, ā, nē, tās ir Krustpils pilsdrups, ko es atzīmēju. Ok, tad tas nav tas. Kas tā ir pa vietu, ko es atzīmēju? Ar nav nejausmas. Nu, labi, pacelsim dronu, pastīsimies, varbūt tā ir tā vieta. Jo mūsu norādījumi bija pēc Hesa pa labi iekšā Mazdārziņa rajonā. Nu, mēs esam tagad riktīgos Mazdārziņos. Konkrēti esam, jā. Un tad pretējais krasts jāpaņa. Nu, mums principā vajag rudens noskaņu paķert. Cik viņi tur palika? Pāris dzeltenu koku vēl ir. Vējš pūš. Kad te, jo mēs esam blakus pļāviņu Hesam, un tad te visur redziet vadi, un tur ir vadi, un tur ir vadi, un tur ir vadi, un Oskam jau ir pieredze, ka ielidināt dronus vados. Jā, šitas ir ļoti maksimāli nedraudzīgākā vieta priekš drona, tāpēc, ka arī daudz metāla ir, un metāls viņam arī nepatīk droniem. Tā izstāst, te ir kaut kāda, nezinu, gonku trase. Tad gan neesmu dzirdējis, ka Mazdārziņa rajonā arī, kur ir rallī trase. Tāpēc tas arī apstēja čupām. Bet nu gāzuši konkrēti. Kas tad mums te staigā? Stirnes staigā. Pāris skrien. Tā kā kādam vajag riepas ziemai, un nav, te var atrast, te ir dažādi modelīši. Yokohama, skaties, vēl milimetrs palicis, pavisam labas, atdošu pa lētu. Jaunais biznesis tev? Jā, nekur Dunlops, var uztaisīt bērniem baseinu, man liekas, no viens riepas. Kaut kā jāiztais dibens ir baseins gatavs. Radoši pieeji. Jā, tad normāli izgāzi tev šeit ir. Nekur vispār ir labs protektors ar slikiem. Vasarā, posties, laba riepa. Savi 6 mm noteikti ir. Nu, met bagažnieku. Za paska būs. Tīt mēs visu redzēsim, kas te noteikti. Es tikai rakstu, es neko nesaprotu. Mums pazuda drons un pazuda connections kontrolerim. Tā, labi, distance tagad ir uz vietas, viņš teica vairs neatālinās. Pirms tam viņš gribēja attālināties bez... Es dzirdu, bet... Bet ko tas līdz? Viņš kaut kur tur ir. Nu jā, bet es telpā nesaprotu tagad, kur man viņš... Nu jā, tā arī ir, tev vajag pa kreisi, nu... Tev nav return home automātiskais? Ir, bet es viņu neizmantoju nekur. Nu, pamēģinamies. Ja nav sūdīgi. Viņš lido prom. Kur viņš to? Distance attālinās. Vajag viņu saskatīt, kur viņš ir? Tas. Es redzu, reku stāv augšā. Reku. Redzi punktiņš? Jā. Ka nekustīgs. Tad ir labi, tad ir labi. Fuh. Tur jau...
Mēs bijām tā vēl novādījām visu kārtību. Ko tu viņam tik šausmīgi pazuda? Tas tāpēc, ka te varbūt ir, es tev brīdināju nu, jā, jā. Par tiem metāliem visiem. Jā. Šeit ir ļoti daudz apkārt kaut kādi sat, nu, es nezinu. No, protams, augstsprieguma līnija arī. Jā, un tie signāli viņi traucē. Ok. Bet tu nofilmēji? Nu, es nezinu tagad. Ā, mēs jau nevaram pastīties. Kods stūbums. Tu pamēģini varbūt uz to pusi, ja tev man ir... Man jau tagad nav, man nav. Ā, viņš viss pats lido, bet tu tagad esi virs vadiem. Jā, es tagad viņu ar acīm badā pa tiem. Ā, ok. Nolaidīsimies, apstīsimies man mobilajā, viņš dublē, pastīsimies, vai mēs nofilmējam, vai nē. Tas ir mūsu kaut kāds nācijas fenomens. Siltumnīca tur sanaglota, hrenzina no kā tur, kas vien mājās bija. Un kādās, ka katra no tā siltumnīca ir arī. Tagad divas dienas vēlāk atgriežas atkal klidziņā paēst pusdienu. Tas jau kļūst smieklīgi. Gribi aktīvu izklaidi un atpūtu? Iznomā velosipēdu. Tagad rudenī, kad augsts un līs lietas. Kas no gaļām ir? Dažādas karbonātes, kokotes, upāki. Kā es dodu karbonātu parasto? Parasto. Ercīti vai tas? Jā. Krēma vai tomātu? Tomātu. Kā aizmirst? Es atradinājies no video filmēšanas. Klidziņā jāsāk ir sponsorēt video. Vismaz pusdienas. Tu nāc iekšu, nāc, mēs to pabarosim to vēl katrā video. Vai to trešo reizi jau piemin viņus? Nu, otra opcija ir ēst kantē, kas ir lielvārdē. Bet tas vairāk tā tu apsēdies, un tad tu pasūti, un tad tev atnesīs. Nu, šikāk, bet... Jā. Yeah. Mums kā darba ļaudīm, vai kā ātri, kārtīgi un uzreiz. Laiks ir nauda, nav laiks. Jā. Daudz, ko ar Oskaru nopļāpājām, Oskars ir prom, un... Jā, un neko no tā mēs nepadalījām ar jums, bet viena no tēmām, ko mēs pacēlām, ir nodokļu izmaiņas pašnodarbinātajiem, ko ceru ieviest tur ar 1. janvāri. Un nebeidzam brīnīties par, ka darbs jau tā visiem, man liekas, maziem uzņēmējiem, kafejnīcām, nu, jebkuram, kas nestrādā valsts darbā, kuram tipēc nesēž siltā vietā, kur zin, ka viņš savu naudiņu tāpat saņems, ka šajā mirklī, šajā grūtajā periodā viņi izdomā uzlikt milzīgāko nodokļu slogu, Un pirmajā skatījumā ir pieņemta tāda ideja, ka visiem pašnodarbinātajiem vajadzēs maksāt obligāto sociālo apdrošināšanas iemaksu 170 eiro apmērā mēnesī. Tas nozīmē, ka tev ir jāsamaksā neatkarīgi no tavas algas līdz 500 eiro. Virs 500 eiro tur kaut kā mainās, bet ja tu neizmaksās sev līdz 500 eiro, tev jāsmaksā 170. Un pats lielākais joks ir tajā, ka tu vari tajā mēnesī arī neko nenopelnīt. Tev varbūt tavi ienākumi tajā mēnesī ir 200, 300, nu kā no kuram no mums. Un tev tā patās ir jāsmaksā 170 eiro. Un valdībai tas šķiet pilnīgi pieņemami, ka varbūt tāda situācija, ka tu nopelni nuli šajā mēnesī, vai tu nopelni 200 eiro, un no 200 eiro tevs, teiksim, ja tas būtu kā mikrouzņēmums, tad no 200 eiro tev tagad būs jāatdod 25%, tātad tev ciks paliek tur pāri, un plus vēl 170. Un principā, ja tu nopelni 200 eiro, tev paliek pāri apmēram tik. Es saprotu, ka var teikt, Man patīk dzīvot Latvijā un vēl visu kaut ko. Bet es nevaru saprast, kāpēc
tiem cilvēkiem, kas atrodas tur augšā, tiem, kuri staigā ar tādiem smukiem uzvalciņiem un dārgām brillītēm un frizūrām, kāpēc viņi visu laiku drāž to tautu? Kāpēc viņi visu laiku cenšas iznīdēt tā jau cilvēkus, kuri, nu, kā mēs dzīvojam? Nu, super viduvēji, es teiktu, mēs dzīvojam. Neviens nepelna tik daudz, lai es nezinu. Nu, nav nevienam tās naudas tik daudz. Nav netiek slēpti pakšos tūkstoši, ko gan, liekas, ko paši deputāti dara bieži vien vairāk par citiem. Jo mums nevienam nav 2000 vai 3000 algas. Nu, 2000, 3000 eiro vai 1500 eiro. Mēs esam mazie uzņēmēji, mūsu maksimālā alga ir 400, tur 700 eiro. Mums varbūt nav kredīta, mēs varam ar to izdzīvot. Un kaut kā rosīties, bet vismaz mēs esam neatkarīgi, mēs varam strādāt, kā mums patīk. Mums nav priekšnieku, mums nav mātes uzņēmumu. Mums nav bailes par to, ka mēs varam pazaudēt savu darbu pēkšņi te rotācijas vai te tā, ka tu neiepatikies priekšniekam vai te tā, ka tu sastrīdējies ar kādu projektu vadītāju un tā tālāk. Un man ir, jā, man ir bēdīgi, ka nepietiek tā jau visādas problēmas un esošās covidnieka problēmas un ka tagad to jādomā par to un ka visticamāk, ka visi tie, kas ir reģistrējušies kā mazie uzņēmēji, lai varētu strādāt un lai varētu rakstīt uzņēmumiem rēķins un to darīt godīgi un samaksāt, izmaksāt sev to algu. Nu, vienkārši visi aizslēg savus uzņēmumus ciet, un tā valsts varēs vienkārši iet un sūkāt ledu. Jo es neticu, nu, pirmkārt jau tas mikro nodoklis 25%, tas ir ļoti daudz. Manā skatījumā tas ir ļoti daudz, jo es taču braucu ar mašīnu. Es ar mašīnu maksāju ceļu nodokli. Es braucu, lietoju degvielu. Par degvielas maksāju akcīzi un PVN-u. Ar pārtikas pērkas maksāju PVN-u. Es eju pie ārstiem, un pie ārstiem ir tādas rindas, kad es eju uz atsevišķām privātajām klīnikām, un maksāja tur pilnas summas. Kāpēc man nedrīkst palikt mana izvēle? Vai es gribu to sociālo, vai es negribu? Es neticu pensijai, tā kā jūs neticat tam vīrusam. Pēc 65 gadiem, nu, es neticu, ka es varēšu tagad nomest plinti krūmos. Nu, vēl Dievs dod nodzīvot tik ilgi. Dievs dod, ka tu vēl nenokļūsi kaut kādā avārijā, vēl kaut kur, tas tā iespēja izdzīvot līdz tam vecumam, man liekas, ir tik maziņa. Īpaši, kad mums, mums nav saulainā Kalifornija, mums nav tie laikapstākļi, kad mēs esam veselīgi, pārtiekām no jūras veltēm, un tur mums ir labs tur vispārējais. Mēs pārstāt dzīvojam tumsām, depresijā. Ēdam ēdienas, nu mums ir super, diezgan zemas kvalitātes tieši pārtikas daļā, nerunājot tur par čipšiem. Un tāpēc man nav tā pārliecība, ka 65 gados es būšu sprigans pensionārs, kuram būs lielais kāposts kontā no valdības. Es drīzāk ticu, ka tu arī strādāt, pelnīt, skaitīt sev trešā līmeņa naudiņu vai krāto naudiņu pie kādā no dažādajām kompānijām un ticēt tam, nekā vairāk ticēt savā valstī, ka nākošu gadu, aiznākošu gadu vai pēc 30 gadiem viņi neizdomās kaut kādu lietu, kāpēc pēkšņi mēs tagad mainīsim pensijas indeksāciju un to atkal paliks ar pliku pakaļ. Jo valdība ir tāds kā kazino. The house always wins.